Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, Ieba grāmatā, 33. nodaļā, no 23. līdz 28. pantam. Ja tam ir vēstnesis klāt, ja vidutājs, viens starp tūkstošiem, kas viņa taisnību var apliecināt, kas žēlo viņu un saka, neliet šim nokāpt bedrē, man ir ķīla, tad miesa šim uzplauks kā jaunībā. Šis atgriezīsies zaļoksnās dienās. Šis lūks Dievu, viņš to uzlūkos. Šis redzēs viņa vaigu un uzgavilēs. Šā taisnību viņš šim atdos. Šis dziedās un cilvēku priekšā sacīs, es grēkoju, taisnību sagrozīju, bet man netika atdarīts. Manu dvēseli viņš glābs no bedres, un mana dzīvība redzēs gaismu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šis ir stāsts par Ījabu. Stāsts par cilvēku, kurš cieš un pats nesaprot, kādēļ. Kā jau dažkārt mēs visi. Ījaba izmisums ir liels. Maizes vietā nopūtas man, līst kā ūdens brēcieni mani. No kā bītin bijos, nu notiek. No kā baiļojos, nu nāk man. Nav miera un nav miega, atpūtas nav, mokas klāt. Ījaba apstākļi ir tik neizturami, ka viņš nožēlo, ka vispār ir piedzimis. Lai zūd diena, kad piedzimu, un nakts, kad teica, vīrs ieņemts. Tā diena, lai top tumsa, lai Dievam augstumos tā nerūp, lai neatspīd pār to gaišums, lai tumsa to atprasa un nāves ēna. Taču savās bēdās un ciešanās viņš gan nav viens. Viņam ir trīs draugi, kuri ir gatavi līdzdalīt viņa sāpes. Draugi ar labiem nolūkiem, draugi, kas no sirds un patiesi grib palīdzēt. Tie sēdēja viņam blakus zemē septiņas dienas un septiņas naktis un neteica ne vārda, jo redzēja, ka viņa sāpes ir ļoti lielas. Šie draugi ir pacietīgi. Viņi gaida to brīdi, kad Ījabs pats beidzot būs gatavs runāt par savu situāciju. Jo pirms otru mierināt vai dot viņam padomus, ir svarīgi uzklausīt paša cilvēka viedokli un vērtējumu par notikušo. Un Ījabam tāds ir. Pirmkārt, viņš neapzinās savu vainu. Viņš nav nodarījis neko tādu, par ko pienāktos visas tās mokas un posts, kas viņam ir jāpiedzīvo. Un otrkārt, viņam izskatās, ka Dievam nerūp nedz cilvēka liktenis, nedz taisnība. Es esmu nevainīgs, viņš saka. Es nezinos sevi, man riebi dzīvot. Tādēļ saku, viss vienalga. Gan krietno, gan ļaundari viņš nomaitā. Lai kā Ījaba draugi grib viņu atbalstīt, šādas Ījaba pārdomas viņiem nepatīk. Viņiem tās liekas pārāk aplamas, pat neprātīgas. Iespējams, lielo pārdzīvojumu ietekmē Ījabs ir apjucis, apmulsis, vairs nesaprot, ko runā. Tādēļ draugi mēģina piedāvāt kādu skaidrojumu, kas palīdzētu Ījabam taču saprast,
kas īsti ir noticis, kāds ir viņa patiesais stāvoklis un kādēļ tas ir tieši tāds. Taču uz katru šādu mēģinājumu Ijabam ir savi iebildumi. Viņš spītīgi turpina uzstāt, ka ir nevainīgs un ka Dievs šajā situācijā ir rīkojies netaisnīgi. Kad nu visi četri ir apmainījušies ar viedokļiem un argumentiem, sarunai piepeši pievienojas vēl kāds vīrs vārdā Elihu. Var nojaust, ka viņš ir bijis klāt jau no diskusijas sākuma. Taču, būdams jaunāks par pārējiem, nav uzdrīkstējies neko bilst. Taču tagad viņa pacietības mērs ir pilns. Redzi, es gaidīju jūsu runas, klausījos jūsu saprātībā, kamēr jūs meklējāt vārdus, uz jums raudzījos un redzi, nav starp jums tāda, kas Ijabam iebilst spēj un atbildēt viņa runām. Šim cilvēkam ir izjūta, ka viņš zina īstās atbildes, Viņš ir diezgan pārliecināts par savu uzskatu pareizību. Patiesi, tik ieklausies Ijab manos vārdos, tik ieklausies manās runās, redzi atdaru muti, mana mēle no augslējām runā, sirds taisnums ir manos vārdos, ko manas lūpas zina, to skaidri teic. Kas tad viņaprāt ar Ijabu ir noticis? Un kā esošā situācija būtu jāvērtē? Tā loģiskā schēma, ko Elihu un trīs draugi piedāvā Ijabam, ir diezgan vienkārša un labi saprotama. Proti, jebkura veida ciešanas, ko piedzīvo cilvēks, ir Dieva sots par grēku, ko ir īstenojis attiecīgi šis netaisnīgais cilvēks. Jeb otrādi raugoties, netaisnīga rīcība ir grēks, kas noved pie soda, kas savukārt noved pie ciešanām. Tātad, ja Ijabs cieš, viņš vienkārši saņem sodu. Ja saņem sodu, tā tad grēkojas. Ja grēkojas, tā tad ir rīkojies netaisnīgi. Un kā Ijabam nav kauna, vēl sevi saukt par nevainīgu, taisnīgu cilvēku. Tas, kas te notiek, patiesībā ir tikai sekas. Sekas Ijaba kādai netaisnīgai rīcībai, kur viņš iespējams pats nemaz nenojauš. Vai vēl ļaunāk, noklusē un slēpj. Citiem vārdiem, tajā, kas ar Ijabu notiek, ir viņa paša vaina un atbildība. Punkts. Un nevajag te izlikties par nevainīgu upuri, nevajag mēģināt attaisnoties. Tas situācija tikai pasliktina. Dieva spriedums, viņa sots, ir jāpieņem kā taisnīgs. Vēl vairāk, ir jāierauga, ka savā ziņā tāpat ir tāda Dieva žēlastības izpausme. Elihu saka, ja vienu reizi runā Dievs un otru reizi, bet tie nepamana, sapnī nakts jausmās, kad cilvēkiem uzkrīt ciets miegs, kad snaudu uznāk cisās, Tad viņš atdara tiem ausis, pārmācīdams, biedina tos. Citiem vārdiem ciešanas kā Dieva brīdinājums. Kādā interneta vietnē diskusijā pie šī Bībeles panta viens no fóruma dalībniekiem atcerējās, esam skatījies, kādus cūku skriešanās sacensības. Lai cūka skriet pareizajā virzienā, tai ar tādu stibu sit pa šņukuru,
no vienas puses, no otras puses, tādējādi koriģējot tās ceļu. Un šis fóruma dalībnieks saka, ka Dievs rīkojoties ar cilvēkiem līdzīgi. Sāpīgi sit no vienas puses, no otras puses, lai mēs aizvien ietu pareizajā virzienā. Bet Dieva žēlastība esot vēl lielāka. Saskaņā ar Elīhu sacīto labā ziņa esot tā, ka ir iespējams pasargāt cilvēku no potenciālajām ciešanām. Proti, ja par netaisnīgo cilvēku Dievu priekšā iestātos kāds vidutājs, aizbildnis, žēlotājs, kāds ķīlas devējs, izpirkuma maksātājs. Ja tam ir vēstnesis klāt, ja vidutājs, kas žēlo viņu un saka, neliet šim nokāp bedrē, man ir ķīla, nu tad miesa šim uzplauks kā jaunībā. Šis atgriezīsies zaļoksnās dienās, šis dievu lūks, viņš šo uzlūkos. Šis redzēs viņa vaigu un uzgavilēs šā taisnību, viņš šim atdos. Viss, kas būtu jādara, nu vismaz jāsāk ar grēku nožēlošanu. Un tad jācer uz to, ka parādīsies kāds vidutājs, kas iestāsies par grēcinieku, un kas zina, sots varbūt arī netiks piemērots. Taču Ieps, kā to novēro Elihu, uz to nav spējīgs. Jo Ieps teica, es esmu taisns, sagrozījis Dievs manu tiesu, kaut man taisnība, par mēli sauc, sāpīgi vaino, kaut es bez vainas. Kur vēl redzēts tāds kā Ieps, zaimus kā ūdeni dzer, ar ļaundariem pinas, kopā iet ar negantniekiem un saka, tas neko nedod, ja cilvēks pēc Dieva kāro. Un Elihu spriež, ka Ieps patiešām saņem pēc nopelniem. Beigās ik viens normāls cilvēks taču saprot, ka par darbiem Dievs cilvēkam maksā. Pēc kā šis dzenas to atrod. Protams, cilvēkam grūti reizēm saprast Dieva grāmatvedību. Neizprotam, cilvēkam ir Dieva aprēķini. Jo, redzi, Dievs ir liels, mums to neizdibināt. Bet tā vai citādi, saprot, apzinās Ieps to vai nē, viņš pats ir vainīgs pie savām mokām un ciešanām. Cilvēks ir grēcīgs, Dievs ir taisns. Grēks ir jāsoda, netaisnība jāizlabo, taisnība jāatjauno. Šī piedāvātā schēma un argumentācija daudziem, varbūt pat lielākai daļai cilvēku, varētu būt labi zināma. Turklāt šķist augstākā mērā pārliecinoša, saprātīga. Taču pārsteidzošā veidā šāds domu gājiens no Dieva puses tiek noraidīts. Pēc garajām Elihu runām, kurās viņš visiem spēkiem mēģina uzlabot Ieps draugu argumentāciju un pierādīt, ka Ieps tomēr ir vainīgs, pēc visām šīm garajām runām beidzot iesaistās Dievs pats. Un izsaka vērtējumu par visu iepriekš dzirdēto. Kas manu padomu aptumšo vārdiem, kuros nav zināšanas? Ko jūs tur gvelžat?
kādas muļķības jūs runājat? Kāds sots? Kāda taisnīguma atjaunošana? Aizmirstiet savus schēmas, aizmirstiet savu loģiku, atveriet acis, paskatieties apkārt. Vai jūs vispār spējat aptvert, kur jūs atrodaties? Ar kādu mērogu jums ir darīšana? Ījabs, kā mēs to zinām, no Dieva puses tiek konfrontēts ar daudziem retoriskiem jautājumiem. Kur tu biji, kad es radīju pasauli? Vai tu biji klāt, kad es liku pasaules pamatus? Un tas Ījabam patiešām palīdz apzināties visas eksistences samērus. Cik bezgalīga, neaptverama ir kaut vai tā realitātes daļa, kas ir tepat viena acis priekšā. Kur nu vēl visa tā neredzamā, ko gadu tūkstošu garumā cilvēks tikai pamazām atklāja ar visām savām iespējamām tehnoloģijām. Ar skatu un intelektu ietiecoties gan mikrokosmosā, gan makrokosmā. Ījabs piedzīvo savas eksistences, savas dzīves, fokusa, perspektīvas maiņu. Viņš piepeši ierauga sevi, savu ierobežoto, mirklīgo eksistenci uz bezgalīgā, neaptveramā Dieva fona. Ko tad lai saku? Sīks es, lieku roku uz mutes. Ījabs bija cilvēks, kurš cieta un nesaprata, kādēļ. Bet viņam likās, ka viņa loģika, veselais saprāts, ir pietiekami labs instruments, lai mēģinātu to saprast. Pārdomāt, meklēt, analizēt, kāpēc tas viss. Tāpat domāja viņa draugi, arī Elihu. Gan Ījabs, gan pārējie izmisīgi centās likt lietā savu prātu un saprast notiekošo, aptvert to. Viņi nonāca pie būtiski atšķirīgām atbildēm. Taču nevienam neizrādījās taisnība. Jo Dievs beigās atklājās kā tāds, kas atrodas viņpus mūsu saprašanas. Kā tāds, kas ar cilvēku prātu nemaz nav satverams, kas nav ievietojams loģiskās, nepreturnīgās schēmās. Taču atšķirībā no saviem sarunbiedriem, tikai Ījabs piepeši saprata, ka patiesībā neko nesaprot. Viņš ieraudzīja Dievu un kļuva par cilvēku, kurš zina, ka vairs neko nezina. Viņš kļuva par cilvēku, kurš piepeši ļoti skaidri apzinājās, ka realitāte vienkārši ir pārāk liela, lai cilvēku loģiskais prāts to spētu līdz galam aptvert. Līdz ar to dzīve, eksistence, balstās ne jau mūsu pašu sameistarotajās atbildēs, schēmās, konstrukcijās. Mūsu dzīve balstās Dievā. Jā, kurš principā ir neizzināms, neizprotams, nekontrolējams, neprognozējams, nemanipulējams un vienlaikus absolūti klātesošs. Turklāt atbalstošs, labvēlīgi klātesošs, jo tikai viņa esībā balstās mūsu eksistence. Tas, kas notika ar Ījabu, nebija Dieva sots,
par Ījeba grēkiem. Kas tas īstenībā bija? Pašam Ījebam tā arī netapa skaidrs. Viņš neatrada loģisku, intelektuālu, saprotamu atbildi. Taču viņam tādu vairs nevajadzēja. Ciešanas ir daļa no realitātes, kuru saprast līdz galam nav cilvēka spēkos. Ījebam pietika ar atskārsmi, ka viņa piedzīvotās nelaimes un mokas viņa dzīvē nav Dieva sots. Ar to viņam pietika. Jo šādai pieredzei ir milzu vērtība un spēks. Jo cilvēkam, kurš cieš, kuram sāp, kuram vairs nav spēka dzīvot, ir nepieciešams nevis nosodījums un lāsts, bet iedrošinājums, svētība. Lai kam mēs dzīvē ietu cauri, lai kādi būtu mūsu ciešana iemesli, un kādreiz tie ir acīm redzami, bet kādreiz pavisam neizprotami, kādreiz patiešām pie vainas esam mēs paši, kādreiz citi. Mums ir jāzina viena lieta. Dievs vienmēr ir līdzās. Lai atbalstītu, lai iedrošinātu, mūs augt un veidoties par labākiem cilvēkiem, mīlošākiem, līdzcietīgākiem, atbildīgākiem, jeb citiem vārdiem, Kristum līdzīgākiem. Un šīs pārmaiņas mūsos notiek reālajā laikā, reālajā dzīvē, ar visu tās sarežģītību, pretrunām, aizdomīgumu, garlaicīgumu, zaudējumiem, ciešanām, sāpēm, prieku, gandarījumu, bailēm, uzticēšanos, ar visu. Un Ījebs to vienā brīdī saprata. Un nomira vecs un sāc savu dienu. Āmen.